stāstī Latvijai. Sveicināti godāmie raidījumi izstāst Latvijai, draugi! Arī šodien esam jums sagatavojuši daudz vērtīgs un iedvesmojošs stāsts, kuri ticam, ka būs noderīgi jums un līdzcilvēkiem. Skatāmies un uzzinām! Dobuma stāvoklis būtiski ietekmē vispārējā cilvēka veselību un dzīves kvalitāti. Tādas saslimšanas kā zobu karies, smaganu iekaisums var būtiski ietekmēt cilvēka vispārējā veselību, jo ir tas infekcijas pērēklis organizma, kuru obligāti jārstē. Zobi piedalās arī gremošanas procesā, ar viņiem mēs sasmalcinām barību, veidojam skaņas, tai ir runas funkcija, un zobi, protams, daļā no mūsu izskata. Riska faktori mutes dūbuma saslimšanai ir neveselīgs uzturs, cukuri, oglihidrāti, erozīvas partikas pārmērīga lietošana, kaitīgi ieradumi, tabakas vai alkohola lietošana. Mūsu laika zobu pastas izvēle ļoti plaša. Ir zobu pastas pret karies, pret aplikumu, kuri palīdz stiprināt emāliju un cīnās ar aplikuma daudzumu mutes dobuma. Ir zobu pastas sensitīv priekš jūtīgiem zobiem, lai mazināt zobu jūtīgumu. Ir zobu pastas sabalinošas vai baltinošas, kuras palīdz noņemt pigmentu no pārtikas un tabakas lietošanas. Un ir zobu pastas smaganu saslimšanas profilaksai vai ārstēšana. Tiem pievienot klāt chlorheksidīns, tas ir pret mikrobu darbība vai augu ekstrakti un vitamīni. Es esmu lietojis ļoti daudz zobu pastas, droši vien tāpat kā daudzi no jums, bet mana šobrīd numur viens izvēle ir Elgidium zobu pastas. Tie ir produkti no Francijas, un Francija izceļās jau no seniem laikiem ar īpaši augstu kvalitāti un tai raksturīgo eleganci. Mana izvēle ir zobu pasta Elgidium. Un nu sniegsim ieskatu pētījumos par D vitamīnu un tā ietekmi uz veselību, kā arī uzzināsim, kāds ir mūsdienīgākais D vitamīna uzņemšanas veids. Kāds ir atbilstošs D vitamīna līmenis cilvēka asinīs? Vai Latvijas iedzīvotājiem tas ir pietiekams? Jāsaka, ka D vitamīna līmenis asinīs ir tā normāli skaidrās no 30, ja viņš ir virs 30 nanogramiem litrā, bet tas optimālais pēc pētījumiem rāda, ka daudz labāk jūtas tie cilvēki, kur līmenis ir no 45 līdz 55, pat 60. Mēs skaidri zinām, ka D vitamīns ļoti ietekmē to, kā strādā mūsu imunā sistēma, jo uz katras imunās sistēmas šūniņas ir šis D vitamīna receptors. Un vai ir kāds statistikas dati, pēc kuriem mēs varam noskaidrot, kāds D vitamīna līmenis ir Latvijas iedzīvotājiem? Tiemžēl tie vairākie pētījumi, kas ir bijuši pēdējos gados, rāda to, ka daudziem Latvijas iedzīvotājiem D vitamīna līmenis ir ap 20 un zemāk. Vai D vitamīna un imunitātes stipruma saistība ir pierādīta? Jāsaka, ka ir vairāk pētījumu. Ļoti svarīgi ir izmērīt, kāds ir rezultāts no tā D vitamīna dzeršanas, kāds ir D vitamīna līmenis asinīs. Un pēdējie pētījumi 2020. Gadā rāda, ka D vitamīnam ir milzīga nozīme mūsu imunitātes pretiešanās spējai pret tādu vīrusu kā SARS-CoV-2. Un arī mūsu imunitāte ir daudz stiprāka, ja mums ir pietiekoši daudz D vitamīnu. Ja nu gadījumā notiek šī inficēšanās ar SARS-CoV-2 vīrusu, tad COVID-19 norises ir daudz vieglāk. Un tie ir ļoti nopietni pētījumi, tāpēc pašreiz pēc vadlīnijām visām ir ļoti, ļoti svarīgi lietot D vitamīnu. Īpaši, ja pacients ir saslims vēl un nav lietojis, tad pievērsties vismaz tajā mirklī D vitamīnu lietošanai. Kāda ir D vitamīna uzņemšanas veidi? D vitamīnu mēs varam uzņemt dažādi. Mamma daba ir padomājusi par to, ka saule ir mūsu viens no svarīgākajiem D vitamīna avotiem. Iedarbojoties noteiktam ultravielu to staru garumam uz mūsu ādu, ādā veidojas D3 vitamīns, kas ir aktīva forma, bet savukārt D2 vitamīnu mēs varam uzņemt ar uzturu, bet tiemžēl tad tas uzturs ir noteikti produktu jāuzņem ļoti daudz. Vai ir kāds veids, kā to var izdarīt lielā devā vienā paņēmienā, lai mums to nebūtu jāatcerās darīt katru dienu?
Protams, kad ir dažādas D vitamīna formas, ir kapsulas, bet ir arī tādas D vitamīna formas, kur uzreiz var uzņemt ļoti daudz. Piemēram, 25 tūkstoši vai 50 tūkstoši pat ir tādi preparāti. Un tu vienkārši iedzird vienu D vitamīnu kapsulu vienreiz nedēļā vai vienreiz divās nedēļās. Nav jābaidās no D vitamīna pārdozēšanas. Ja netiek katru dienu lietot 10 tūkstoši starptautisko vienību, arī vasaras periodā ir vērts tomēr atcerēties par D vitamīnu lietošanu, varbūt netik bieži, bet tomēr. Mīļš, paldies jums par konsultāciju. Galvenais, lai mūža pašsajūta un stipra veselība mums un mūsu mīļajiem. Novaināts organisms ir īpaši uzņēmīgs pret infekcijas slimībām, kā arī dažādām baktērijām īpaši ziemas un rudens periodā. Tāpēc Agetes supplements jūs vēlas iepazīstināt ar Evaloru, kas satur vienu no dabā spēcīgākajiem antioksidantiem resveratrolu. Spēcīgais antioksidants resveratrols dabā ir atrodams vairāk nekā 70 augu sugās, taču produktā Evalor resveratrols ir iegūts no japāņu dišsūrenes, kas aug Himalaju kalnos ļoti skarbos apstākļos, un tā izstrādā šo vielu, lai sevi dabīgi aizsargātu, un tieši tāpat tas darbojas mūsu organismā. Resveratrols neutralizē brīvos radikālus. A brīvie radikāli dzīvā organismā veidojas tad, kad ir vai nu iekaisuma process, vai nu hipoksijas kābekļa trūkums, vai arī kaut kādu apstākļu dēļ iet bojā šūnas. Nu, tāpēc tos brīvos radikālus vajag noturēt zināmā normā, lai viņi nebruktu virsu veselajām šūnām. Nu, un šī te antioksidatīvā darbība izrādās, ka resveratrolam šai te vielai ir ļoti spēcīgi izteikta. Ja mēs pieņemam, teiksim, nu, par tādu etalonu antioksidantu E-vitamīnu, tad resveratrols ir 50 reizes spēcīgāks par E-vitamīnu kā antioksidants. Otra viņam ir ļoti vērtīga īpašība, ka viņš aktivizē sirtuitrīna gēnu. Tas ir dzīvildzes gēns. Manuprāt, ir ļoti tāda laba īpašība viņam, ka holesterīna līmeni samazina īpaši triglicerīdus tur, jā, un palielina blīvā holesterīna līmeni, kurš ir vajadzīgs šūnu membrānu veidošanas procesā. Vēl viņam viena laba īpašība ir arī tā, ka viņš ir tāds tonizējošs, bet neuzbudinošs. Šajā gadījumā viņš būtu labs. Nu, tad, kad cilvēkam, tieksim, vajag tā sakot saņemties, bet nevajag tērēt enerģiju, kā sakot, paliekot. Pasaulē ir veikti vairāk nekā 2000 resveratrolu pētījumu, un tas ir parādījis ļoti pozitīvu ietekmi uz cilvēku organismu, un tas darbojās ļoti plaši. Resveratrolu ir ieteicams lietot ikvienam cilvēkam, kurš vēlas stiprināt savu organismu, spēcināt imūnsistēmu, attīrīt organismu, kā arī pie sirds un asinsvadu saslimšanām, pie paaugstināt holesterīnu un triglicerīdu līmeni. Agetes supplements piedāvā divus Evalor produktus – Evalor Forte, kas satur 100 mg resveratrolu, kā arī Evalor H, kas satur 200 mg resveratrolu. Evalors būtu jālieto no rītiem pa vienai tabletei ēdienreizes laikā. Stiprināsim savu organismu un rūpēsimies par veselības saglabāšanu. Jau 9. Gadu Latvijā mēs piedāvājam ūdens ionizatoru Aquavita Silver Plus. Šis aparāts elektrolīzes ceļa taisa gan sarmainu, gan skābo ūdeni, kuru mēs varam izmantot kā dzeramo ūdeni un gan taisot ēdienus un izmantot skābo ūdeni kā dezinfektantu. Sarmainais ūdens ir nepieciešams mūsu organizmams. Visas šūnas, starpšūnu šķidrumi ir sarmainie. Sarmainie un ar negatīvo lādiņu, kas ir antioksidants. Tāpēc tieši šo ūdeni mēs saņemsim arī mūsu aparātā. Un to varam izmantot arī savai veselībai.
Aquavita aparātu mēs varam izmantot ne tikai ūdens dzeršanai, bet arī gatavot ēdienus uz tā. Varam izmantot skābu ūdeni kā dezinfektantu un pretmikrobu līdzekli. Varam izmantot arī sudraba ūdeni kā stipru baktericīdu un pretvīrusa līdzekli. Kāpēc mums ir nepieciešams šis ūdens mūsu veselībai? Šis ūdens ir radniecisks mūsu organismam. Tam piemīt gan sārmainība, gan negatīvais lādiņš, kas darbojas kā antioksidants mūsu organismā, ko, protams, nevarēs iedot jums ne pirktais ūdens no pudelēm, ne filtrētais ūdens no filtriem. Tas ūdens ir jau gatavs iedarboties mūsu organismā un darboties mūsu veselībai. Mūsu ķermenis sastāv no 70% ūdens, tāpēc ir ļoti būtiska šī ūdens kvalitāte, kādu mēs ikdienā uzņemam. Man ļoti patīk eksperimentēt ar dažādiem produktiem, aktivitātēm un šajā gadījumā arī ar ūdeni. Jau mēnesi savā ikdienas rutīnā es esmu iekļāvusi jonizētu ūdens lietošanu. Ir uzlabojies enerģijas līmenis, kas man ir ļoti būtisks, ādas kvalitāte, kā arī ir pazudušas galvas sāpes, kas ik pa laikam mani nomocīja. Un šis jonizētais ūdens mani uzrunāja ar to, ka tas veido sārmainu vidi mūsu organismā. Jo mūsu organisms, diemžēl, mūsdienās mēdz saskāpt. No kaitīgajiem ieradumiem, no stresa, no nepilnvērtīgā un neveselīgā uztura mūsdienās un no daudziem citiem faktoriem. Šī skābā vide mūsu organismā izraisa nogurumu, nespēku un vēlāk attīstās arī dažādas slimības un tajā skaitā arī onkoloģija. Tā kā man ļoti rūp mana veselība un mana nākotne, es izvēlos lietot sārmaino jonizēto ūdeni. Šis jonizētais ūdens noteikti manā ikdienā būs uz palikšanu un es iesaku ikvienam, kam rūp veselība, izmēģināt šo jonizācijas aparātu, jo tas pavisam vienkārši jebkuru dzeramo ūdeni pārvērš jonizētā sārmainā ūdenī, kā arī skābā ūdenī, un tas ir pavisam vienkārši lietojams. Mans vārds ir Viktors. Kādā no televīzijas rādījumiem es pievērsu uzmanību informācijai par jonizēto ūdeni. Un nolēmu iegādāties sev aparātu, ar kuru palīdzību šo ūdeni var pagatavot. Un tagad es šo ūdeni lietoju savā ikdienas uzturā, un mans veselības stāvoklis ir stipri uzlabojies. Ir palikusi labāka viela apmaiņa, mans organisms ir attīrījies no visa liekā, man ir normalizējies asinsspiediens, man ir vieglums sajūta, un es jūtu, ka man ir daudz vairāk enerģijas nekā bija. Un tāpēc es viennozīmīgi varu teikt, ka šis ūdens tiešām ir ļoti veselīgs un iesaku viņu dzert ne tikai saviem draugiem un paziņām, bet arī visiem. Ūdens ir ļoti viegli pagatavojams, tātad šo trauciņu, kurš satur nedzīvo ūdeni, ieliekam iekšā. Un tālāk otrā aparātiņa daļā ir sadaļa, kur tiek pagatavots dzīvais ūdens. Mēs uzliekam virsū vāciņu, un tagad, kad esam ielējuši ūdeni, mēs viņu pievienojam pie strāvas, ieslēdzam mums vajadzīgo programmu. Tagad, kad ūdens ir nogatavojies, mēs izslēdzam, noņemam vāciņu, izņemam nedzīvo ūdeni, kas mums būs nepieciešams citām vajadzībām, kā piemēram algu laistīšanai. Un krūzē mums paliek ūdens dzeršanai, kur mēs varam droši lietot. Ļoti būtiski par savu veselību, tai skaitā savām acīm rūpēties iespējami saulaicīgi. Uzklausīsim ekspertu viedokli. Pēc ilgās ziemas mūsu ķermenis parasti ir novājināts un izjūt nepieciešamību pēc vitamīniem. Bet, lai cik būtu veselīgs mūsu uzturs, mēs nespējam tik daudz uzņemtot vitamīnus. Un acis bieži vien ir pirmās, kas signalizē par to. Viņas jūtīgs saulē vai jūt graušanu telpā. Un sausās acis sindroms ir tikai viens no iemesliem, kāpēc tas notiek. Jo tas var būt saistīts ar daudzām citām saslimšanām. Un ikvienam cilvēkam, kuram rūp redze, ir ļoti svarīgi zināt, ka acīs ir tāds dabisks pigments, lutīns, kas atrodas acu tīklenes centrālā daļā makulā.
Un viņa galvenais uzdevums ir atbildēt par mūsu redzes asumu, to, cik mēs skaidri redzam, kā mēs saskatām katru detaļu. Un otrs uzdevums ir absorbēt šo kaitīgo zilo un violetos, ultravioletos starus, kas nāk no saules. Un ja ar gadiem šis luteīns noārdās, viņa kļūst mazāk, tad tas ir lielāks risks, kad var sākt attīstīties kaut kāds acu saslimšanas, tāds kā vecuma makula deģenerācija vai katarakta, jo no sākuma cilvēks izjūt tikai kaut kādu redzes asumu vai miglošanos vai to pašu asarošanu varbūt. Tāpēc zinātnieki, izpētot šīs ķermeņa funkciju nepieciešamības, ir radījuši daudz uzturu bagātinātāju kompleksus, kuros ir klāt arī luteīns. Un tam nāk arī klāt omega-3 taukskāpes nepieciešamās, A vitamīns, kas atbild par tumsas, redz riboflavīns, kas nerviem ļoti labs, un arī cinks. Un jau laicīgi mēs iesakām lietot šos uzturu bagātinātājus, lai tas nebūtu tā kā jādzēš uguns, kurš pēdējā brīdī viņš nepalīdzēs, bet laicīgi lietojot šos vitamīnus, cilvēks var izvairīties no priekšlaicīgām šīm saslimšanām. Mūžākai pašsajūtai un skaidrākai redzēji ir ļoti būtiski uzņemt organismam nepieciešamo vitamīnu daudzumu. Parunāsim par acu vitamīniem. Jaunums Okuval Strong vitamīnu, kur sastāvā ir luteīns. Īpaši izceļam luteīnu sastāvā ir ļoti lielā devā, 30 mg vienā kapsulā. Vēl vitamīnu sastāvā ietilpst A vitamīns, kurš mums palīdz labāk redzēt tumsā, cinks, B2 vitamīns, kurš ļoti palīdz tieši redzes nervam vadīt šo te redzes impulsu labāk, un zivju eļļa, kura vispār palīdz tieši asinsvadiem un arī redzes asinsvadiem labāk strādāt. Šos vitamīnus vajadzētu lietot no 1 līdz 2 kapsulām dienā. Parasti iesakam lietot 2 kapsulas, ja cilvēks jau novēro kādas problēmas ar redzi. Attāls miglojas, ir liels nogurums, acis asaro, līdz ar to mēs jūtam, ka acīm ir nepieciešama palīdzība. Tādēļ tad šī tad būtu tā lielākā deva 2 kapsulas dienā. Akcijas Vēna pavasaras laikā ciemojamies Dr. Mauriņa klīnikā. Šoreiz aprunāsimies ar ārstu Retu Vīgantu un uzzināsim, kā rūpēties par savu kāju vēnu veselību. Kāpēc jūsuprāt cilvēkiem vajadzētu izvēlēties tieši Dr. Mauriņa klīniku? Dr. Mauriņa vēnu klīnika, lāzera klīnika arī ir viena no pieredzes bagātākajām klīnikām. Es domāju, ka reti kuram Latvijā ir tāda pieredze vēna ārstēšanā. Kāpēc ir būtiski nākt pie jums uz vizītēm iespējams saulēcīgi? Jo mēs to slimību ātrāk atklājam ārstiem, jo labāk rezultāti. Viņi ir gan labāki tīri kosmētiski, gan arī viņi ir labāki medicīniski. Protams, kad izārstēt slimību pašā sākuma stadijā, ir daudz arī lētāk un ekonomiski izdevīgāk nekā viņi ārstē, teiksim, tur pēdējās stadijās, kad ir jau tur čūles un trombi un jāoperē, viss kaut kas jādara. Tik ilgi ilgst šāda vizīte un kā notiek diagnostikas process? Standarta vizīte 20 minūtes. Šo 20 minūšu laikā tad arī mēs veicam to aprunāšanos vai interviju ar pacientu, uzklausām tās viņa sūdzības, pēc tam veicam ar izmeklējumu un, ja nepieciešama kāda ārstēšana, tad arī tiek, izdomāts un saskaņots arī tas ārstēšanas plāns. Ar ko atšķiras skleroterapija no procedūras klaks? Klaks, tas ir divas metodes tā kā saliktas kopā. Tas ir gan lāzers, gan skleroterapija, un skleroterapija ir vienkārši skleroterapija. Tur blakus tam tradicionālam skleroterapijas procesam vēl arī tiek tā slimā vēna apstrādāta lāzera enerģija. Nu, tā metode ir tā kā kombinēta. Tā ir tā galvena atšķirība, nu, principālā. Un kura procedūra attiecināma uz kādu gadījumu? Kāda ir tā specifika? Ir pacienta, kurām ir tās vēnu izpausmes vai slimības tādas, kuram labāk būs skleroterapija, un ir tādi, kuram ir labāks rezultāts no tā klaka. Varbūt ir iespēja uzskaitīt tos plusus un mīnusus katrai procedūrai? Nu, klakam, redzat, ir viens ļoti liels pluss, kad viņam nav iespējama rūtība alerģiska reakcija. Principā viela vai reaģents, kas tiek ievadīts tajā vēnā, skleroterapijas laikā. Nu, tas ir vienkārši runājot cukurs. Cukurs vienkārši cilvēkam organismam, viņš ir dabīga viena no vielām, un uz viņu nav iespējama alerģija. Nu, tādā ziņā šī metode ir, var teikt, pilnīgi droša. Tad ir vēl arī tas, ka nav obligāti jānēsā kompresijas tā trikotāža vai kompresijas zeķis pēc
klaka procedūras. Un arī tas rezultāts ir savādāks. Teiksim, pēc klaka viņš ir mazliet ātrāks, pēc tās skleroterapijas viņš ir mazliet ilgāk jāgaida. Kā notiek sagatavošanās šai procedūrai klaksam? Cilvēks atnāk un mēs sākam veikt procedūru, tur nekas speciāli nav vajadzīgs. Ja? Vienkārši klaks procedūra ir sarežģītāka, pēc principa jau tur ir nu, divas procedūras. Ja skleroterapija tikai skleroterapija, tad te nāk klāt vēl arī tas lāzers. Ja? Līdz ar to ir daudz ilgāks laiks vajadzīgs, daudz vairāk aparāti. Nu, arī vairāk jūt kaut ko, protams. Ja? Jo jau skleroterapiju mēs jūtam tikai šprices, tad te mēs jūtam šprices un arī vēl to lāzeri. Pirms šīs procedūras uzsākšanas tad tiek veikta tāda fotodokumentācija, tas saucās, ja? Kad tiek attiecīgās vietas, kuras mēs apstrādāsim. Ja? Viņas tiek fotografētas un dokumentētas un saglabātas pēc tam datorā. Ar to domu, kad pēc tam, kad viņš nāk uz to kontroli pārbaudīt rezultātu, tad mēs varam nofotografēt vēlreiz to pašu vietu un tad tās bildes var salikt kopā un vienkārši pārliecināties par to rezultātu. No sākuma veic to lāzera etapu ar šiem impulsiem, ar ko tiek šauts pa to paplašināto vēnu. Tā vēna tiek tā kā sašaurināta. Pēc tam veic šo skleroterapiju un medikamentu iedarbība ir nu, labāka, jo viņa mazāks diametrs ciešāk piekļaujās tam sieniņām. Tas ļauj to medikamentu, ko mēs laižam tā skleroterapijas laikā pie klaka, viņš ir mazāk agresīvs. Tātad no sākumais lāzeri, pēc tam veic injekcijas. Tas rezultāts nav nākamajā dienā, bet ir vajadzīgs kaut kāds laiks, kamēr pamazām tas process norisinās un tad nāk uz to kontroli. Un tas salīdzina tās fotogrāfijas un tas skatās to rezultātu. Mīš, paldies jums par konsultāciju, mūža veselību mums un mūsu tojiem. Vēlēs dzīvot ilgāk, tad dzīve noteikti ir jāizbauda un jāsvin. Kopā ar sev tuviem mīļiem cilvēkiem, draugiem, radiniekiem. Rezervē Sunset House šodien un dodies atpūsties jau rīt. Jo nav jau skaistākas vietas pasaulē par mūsu mīļo un labo Latviju. Vai iespējams atrast vietu, kur justies pārākam par diženo jūru? Kur justies maigākam par priežas kujām un brīvākam par sāļo jūras vēju? Tā vienkārši nostāties augstajā jūras krastā, pavērst skatu tur tālumā, kur saules stari laiski rotaļājās ar putojošiem viļņiem. Tad tikai jārod laiks, griba un iedvesma būt un baudīt. Šeit Ulmalē brīvdienu mājā Sunset House nav ziemas vai vasaras. Te ir skaisti jebkurā gada laikā, jo sēžot vienā no augstākajiem Latvijas stāvkrestiem un lūkojoties jūras plašumos ar tējas krūzi rokās, liekas, ka neko vairāk nevajag, jo tu esi laimīgs, tāpēc vien, ka esi šeit un tagad. 200 kvadrātmetru brīvdienu māja Sunset House ar grilu, dārzu un terasi tikai dažu soļu attālumā no pludmales. Brīvdienu mājā jūs sagaidīs viesistaba ar kamīnu, satelīta televīzija, lielā gulta, dīvāna gultas, privātā vannas istaba, virtuve, kur gatavot maltītes, kas ir aprīkota ar elektrisko plītiņu, krāsni un ledus. Šeit ir viss nepieciešamais, lai baudītu bezrūpīgu atvaļinājumu vai brīvdienas. Baudiet romantisku nedēļas nogali, atvaļinājumu, atpūtieties ar ģimeni, sviniet dzīvi un Sunset House saimnieki parūpēsies par to, lai brīvdienu māja būtu vieta, kur būsiet īpaši gaidīti un vēlēsieties atgriezties vēl un vēl. Raidījums Izstāst Latvijai ir izskanējis. Ceram un ticam, ka esat guvuši vērtīgas atziņas sev un sev mīļajiem. Tiksimies jau pēc nedēļas, bet tikmēr sekojiet mūsu Facebook lapai Izstāst Latvijai un piedalieties konkursos. Izstāsti savu stāstu Latvijai!